dāmas un kungi, tieši tas unikāli mirklis ir klāt. LDDK gada balvas 17 ir šeit jau. Vēl man ir milzīgs prieks arī par to, ka mums ir tik gudri jaunieši, un es ikdienā ar viņiem strādājot jūtu, ka Latvija ir tiešām nākotne. Tikai saknes neatdod, tikai saknes neatdod. Es domāju, ka Latvijas mobilā telefona ilgspēja balstās vēl senākā laikā, jo zināmā mērā mūs var uzskatīt par VEFI reinkarnāciju un VEFam nākamajā gadā tiks atzīmēti jau 100. Gaddien. Un tās idejas un tā inovācija un tas gars no bijušajiem VEFiešiem ir pārnests Latvijas mobilajā telefonā. Nu, un šī ilgspēja arī turpinās. Cik burvīgi uzņēmēji mums ir Latvijā. Un šeit arī šodien saņemot šīs godalgas no dažādiem reģioniem, mēs redzam, cik dažādi mēs esam, gan lieluma ziņā, gan to, ko mēs ikdienā daram, bet visi kopā mēs esam Latvija, mēs visi kopā veidojam Latviju. Pat būtiskākā lieta, kas ir jāizdara jebkuram vadītājam, ir jāizveido tādu komandu, par to jau te ir vairāki kolēģi pieminēji, bet ir jāizveido komanda, kura uzņēmumu uztver kā neatņemam savus dzīves sastāvdaļu. Tas, ko es šovakar ievēroju, ka visi tie, kas saņēma apbalvojumus, viņi uzsvēra komandu, uzsvēra viss darbinieks, jo patiesībā varbūt kaut kādā monarhijā, diktatūrā varbūt es un viņi, bet ja tu gribi panākumus, tad ir nevis es un viņi, bet esam mēs.